Sveikas, mednieci! Sveiki, mednieki! Man palīgos būs Kate. Viņa palīdzēs stādīt uz numuriem un būs atbildīga par suņiem un par suņu dzinējiem un organizāciju. Un visu palīdzēs norganizēt. Medijām lapsas, jenotus, āpšus, bebrus, caunas, ūdeles, lūšus, vilkus. Vēl kaut ko medijām? Buflonus! Jā, visu medijām. Aļņus nē. Un ja būs fazāni, tad arī fazāns. Bet nē, bet ir sezona. Fazāns arī medija. Medība instinkts izpaužās dažādi. Citi krāj markas, citi spēlē futbolu, citi nodarbojās ar fotomedībām. Bet paldies Dievam, mēs visi, kas esam šeit, mēs nodarbojamies ar to īsto medību instinktu un to īstenojam tādā veidā, kā tas ir darīts tūkstošiem gadu. Un medību instinkts nav atkarīgs no dzimuma, no vecuma, no reliģiskās piederības. Un ir prieks jūs visus šeit šodien te redzēt. Tāpēc, kad jūs ieraugot, mēs visi sākam smaidīt un priecājamies un mums ir lietas, ar ko dalīties, tā kā izbaudam šo fantastisko dienu, domājam par drošību, domājam par saviem kolēģiem, un tad jau vakarā tiekamies. Thank you.
прекрасно. Так. Погода хорошая очень. Погода очень приятная. Много фазунов. И результат хороший. В Латвии первый раз, но я там тоже два раза был. Fazāns, principā, ja no vējaina diena, tad fazāns nav grūts medījums, bet šodien bija diezgan vējaina diena, un tāpēc tie fazāni diezgan ātri lidoja un bija sarežģīti šaujam. Un tāpēc varbūt tie rezultāti nebija izcili, bet priekš pirmās reizītes es domāju, ka ļoti, ļoti, ļoti labs rezultāts. Un ir kur tiekties nākotnē, būs cerams, ka nākamreiz būs labāk. Ko es varu pateikt, kad bez putnu suņiem praktiski būs ļoti slikti rezultāti, tāpēc, ka putnu suns ir galvenā atslēga šitajā pasākumā, jo bez, kā paši jūs redzējāt, ir ļoti sarežģīti atrast tos putnus, un viņš ļoti labi māk noslēpties, bet nu, suņa degunu piemānīt viņš nemāk. Šo medību ideju pamatā ir popularizēt fazānu medības kā tādas Latvijā. Tāpēc, kad latviešu mediju kultūrai tas ir kaut kas nevisai pierasts, tagad tikai pēdējos gados cilvēki sākuši par to interesēties. Latvijā ir trīs audzētāji, kas audzē fazānus, un tas viss ir tā kā attīstības stadijā. Un mēs ceram, ka tuvākā nākotnē būs vēl jauni cilvēki, kas gribētu gan audzēt šos skaistos putnus, gan arī organizēt dzinēju medības vai vispār fazānu medības kā tādas. Un pa cik man pašai ir suņi, un Latvijā ir vairāki cilvēki, kuri interesējās par fazānu medībām, par putnu medībām, ar putnu suņiem, un šo putnu suņu apmācību, tad tas viss ir kopā saistīts. Un šīs Lady Hunt kluba medības tika rīkotas visu dzimumu cilvēkiem, gan meitenes piedalījās, gan kungi piedalījās, un mums bija viesi no Igaunijas un viesi no Lietuvas. Un bija putnusuņi, un visi ļoti veiksmīgi strādāja, un mēs saņēmām arī patīkams komplements par putnusuņu darbu. Tas ir tāds kaut kas jauns cilvēkiem, kas nodarbojās ar ierastajām lielo zvēru medībām, pīļu medībām. Darbs ar putnusuņu ir kaut kas pavisam jauns, un klubs Lady Hunt tad arī nolēma to lietu pacelt tādā augstākā līmenī parādīt citu zemju medniekiem, kā tas notiek, un arī pilnīgi jauniem cilvēkiem, kas pirmo reizi medīja putnus. Tagad ir tāds priekšstats par to, kā notiek fazānu medības ar putnu suņiem.